Es savas dzīves laikā esmu mēģinājis izdarīt pašnāvību. Tas ir bijuši vairākas reizes. Vienā no reizēm bija tā, ka mēs dzīvojām piektajā stāvā. Es stāvēju uz logu un es gribēju lekt ārā. Man mamma ienāca un man noķēra. Ja mēs runājam par manu bērnību, es varētu to iedalīt tādos divos blokos. Pirmais bloks bija tāds ārkārtīgi skaists, kreatīvs, tiešām superīga bērnība, ļoti daudz pozitīvu, foršu mirkļu. Lielākoties bērnības pavadīja rojā pie jūras. Tas nozīmē to, ka kliemežvāki un kociņi, kas atrast mežā, bija man sabiedrotie. Un tik tiešām nenormāli superīga forša bērnība bija. Bet tas otrais bloks, ja mēs runājam par manu bērnību, es atceros, bija tāds diezgan skumīgs un bēdīgs posms savā ziņā, jo es sāku pamanīt to, ka es atšķiros no citiem cilvēkiem, un pārsvarā es to pamanīju no tādām sarunām ar citiem cilvēkiem, vai arī, teiksim, ka citi cilvēki runāja par mani. Un sāku piefiksēt un sāku pamanīt tur dažādas interesantas lietas. Un tad sākās tāds kaut kāds tāds interesants posms, kurā es ļoti daudz tiku, teiksim, apbižots, ja tā var teikt. Pašā sākumā dzirdot, ko cilvēki par mani saka, pārsvarā, nu tās nebija tādas pozitīvas lietas, man tur apsaukāja visos iespējamos vārdos, un arī, teiksim, no maniem tuviniekiem es dzirdēju tādas diezgan skarbas frāzes par mani, arī no opa, gan arī no vecākiem, jo un man bija ļoti, ļoti grūti, un patiesībā tā pati pašā sākumā tā sajūta man bija, ka es esmu, teiksim, dabas kļūda, ka es esmu savādāks, ka esmu dabas kļūda, un es īstenībā nezināju tajā vecumā, ko ar to visu vispār iesākt un kāda man būtu. Un jo vairāk es dzīvoju, jo kļūtu tā kā vecāks, es ar vien vairāk dzirdēju šos te visādākas frāzes, visādākas uzbrauciens, visādākas neforšos vārdus, teiksim tā. Un tas ar gadiem kļuva arvien trakāk un arvien vairāk un arvien vairāk. Un principā es biju tāds jaunietis, un tas īstenībā sākās jau pirms skolas, kurš vispār tā kā nesaprata, ko ar to visu iesākt. Un man likās, ka tāda ir dzīve, ka dzīve ir skarba, ka dzīve varbūt savā ziņā ir ļauna, un ka dzīve ir savā ziņā ciešanas, un ka man šīm ciešanām kaut kādā veidā ir jāiet cauri, jo jebkurā gadījumā man mājasdarbi ir jāpilda, man ir jābūt, teiksim, aktīvam pilsonim, un man ir jāuzņemās viss šīs te lomas, bet es to tā kā gāju ar tādu, nu man, es nedomāju pašas labākās lietas par sevi. Man tajā laikā pat neienāca kaut kādā, nezinu, neienāca domas prātā par savu seksualitāti un par to, kas es esmu kā cilvēks. Man likās vienkārši, nu, kad es esmu tāds, un es sāku ticēt tiem vārdiem un tiem varbūt tām kaut kādā veidā pazemojumiem, ko man tā kā stāstīja un teica citi. Bija ļoti, ļoti grūti, bet es vienmēr arī bērnībā, gan arī skolas laikā, kad pēc tam jau tas bija tādā nākamajā līmenī, es to visu vienmēr turēju pie sevis un es vienmēr visu šīs te sāpes un emocijas apslāpēju un vienmēr turēju sevi un es ar to nevienu nedalījos. Līdz kaut kādiem konkrētiem mirkļiem manā dzīvē. Es atceros arī, kad es gāju uz skolu, bija vismaz kaut kā 3 gadi. Man skola atradās 10 minūšu gājienā, Tāles valsts ģimnāzija. Un, kas ir interesanti, man krustmāte tajā laikā bija arī skolas direktore. Un es katru dienu gāju uz skolu no rīta. Un šīs 10 minūtes katru dienu lūdzu Dievu, lai man skolā neviens atkal nedar pāri, lai Dievs ir ar mani, lai es šim te pārdzīvojumiem cauri. Un lielākoties man nedarīja pāri, bet tās reizes, kad darīja, teiksim, pāri, es nācu mājās un es biju tik ļoti, ļoti dusmīgs uz Dievu. Man likās, kāpēc Dievs tu ļauj tam visam tā kā notikt? Un kāpēc tu man neaizsargā, kāpēc tu man nepasargā un ko man ar to visu darīt, jo es vienmēr biju kaut kā radināts un mācīts nesis pretī un teiksim, neaizskart citu cilvēku. Un tas man vienmēr bija tāds tabū, tāpēc es savā dzīvē nereiz neaizskāvies, izņemot ar savu brāli, kas varbūt tam neskaitās, bet es vienmēr biju tāds, kad es nevarēju pacelt roku pret citu cilvēku šīs te ikrīt lūkšanas katru dienu, 3 gadus pēc kārtas bija tāds, tā bija mana dzīves sastāvdaļa.
Es vienmēr esmu kaut kā, varbūt tām savā ziņā audzināts, kā ar kaut kādām savām problēmām, savām lietām. Un tā, man liekas, ir tā standarta padomju laiku audzināšana, kad ar savām problēmām tev jātiek galā pašam, nevienam neuzkrauj. Tu pats esi savas dzīves, teiksim, noteicējis un tiec pats galā, un tā es arī gāju. Bet acīm redzot, tajā vecumā man bija nepieciešama pieaugušu cilvēku palīdzība. Man ļoti, ļoti žēl, ka es diezgan daudz gadus neprasīju šo te palīdzību ne vecākiem, ne tai pašai skolas direktorai, ne varbūt tam saviem klases biedriem. Es savas dzīves laikā esmu mēģinājis izdarīt pašnāvību. Tas ir bijuši vairākas reizes. Un vienā no reizēm bija tā, ka mēs dzīvojam piektajā stāvā, es stāvēju uz logu un es gribēju lekt ārā, man mamma ienāca un man noķēra. Un es varu tikai atsaukties uz tām emocijām un uz tām sajūtām, kas man toreiz darījās. Principā tā ir sevis tāda, tāda nesaprašana, kur būt, kur sevi ielikt, kā būt šajā te sistēmā un teiksim, varbūt tām neredzēšana, kā šeit īstenoties un kā šeit būt un ko man ar to visu iesākt, ko man ar visu darīt. Un varbūt tam arī kauns un vainas apziņa un kauns varbūt tam padalīties ar šīm te visām sajūtām saviem tuviem cilvēkiem. Tāds vesels sajūtu emociju kopums. Un es domāju, būtu pavisam vienkāršāk, ja man būtu iespēja tajā laikā vienkārši parunāt ar vecākiem, kaut vai to pašu mammu. Un vienkārši pastāstīt par tām sajūtām, bet atkal šī te padoma laika audzināšana, ka ar problēmām tev pašam jātiek galā, un tu esi savas dzīves noteicējis un celmlauzis, un tev pašam jātiek uz kājām, un varbūt tām tas bija tas traucēklis man, kāpēc es varbūt tām nedevos pie vecākiem nerunāju par to, jo man likās, ka man pašam jātiek ar to galā. Pilnīgs tāds apjukums, sevis nepieņemšana, nemīlēšana. Un man laikam tas bija šoks par to, ka tas tika izdarīts, un es atceros, ka bija, viņi man noķēra, sagrāba, iemeta gultā, un mums nebija nekādas tālākās sarunas, bija tāds šoks. Un, protams, ka mamma pēc tam te runā, stāstu, un es kaut ko padalījos un stāstīju, tas bija ļoti, ļoti sen, bet man bija šoks par to, ka viņa redzēja un ka tas viņai sāpēja, un tad man bija tas otrais, kad es kā tam esmu nodarījis pāri, un varbūt tām tajā mirklī, kad es plānoju lekt ārā. Es nedomāju par to, ka īstenībā šī te mana rīcība varētu nodarīt kādam cilvēkam sāpes, un redzot tās sāpes mammas acīs, tas bija arī tāds nākamais trieciens, ka īstenībā šāda rīcības var arī ļoti sāpināt kādu savu tūdu cilvēku, ko es nevēlos tīši darīt. Jā. Man liekas, ka tas lielais izlauziens manā dzīvē bija pēc 12. Klases, kad es izvēlējos doties uz Rīgu mācīties Latvijas kultūras koledžā. Un es atceros, ka toreiz iesēžoties autobusā un braucot pieteikties skolā, es pateicu sev, ka šī ir mana iespēja būt citam, šī ir mana iespēja parādīt sev, un šī ir tā iespēja, kuras pats dod sev. Kad es būšu tāds, kāds es esmu, un es vienkārši iešu 100% visā iekšā. Un patiesībā tas tā arī notika. Kultūras koledža man atvēra visos iespējamos veidos. Es tik ļoti, ļoti daudz ieguvu, un es arī visas iespējas grābu aiz ausīm, ķēru, jo man likās, ka tā ir mana iespēja. Un tik tiešām bija tāds sajūta no tiem mazajiem talsiem, tāds milzīgs liels sprādziens Rīgā. Un arī Rīgā lielpilsētā es skatījos, ka cilvēki atļaujas ģērbties varbūt savādāk, izpausties savādāk, būt savādāk, un sevišķi kultūras koledžā es ievēroju cilvēku, kur arī vīrieši, kuri velkā make-upu, zīmē melnas acis, man likās, ka tas ir okay, un ka visi pieņem, man likās, wow, cik tas ir forši. Un man likās, tas pirmais posms, tāds sprādziens bija tad, kad es no tālsiem pārgāju uz Rīgu. Pēc tam, patiesībā, bija tāds nākamais līmenis, kuras atļāvos jau daudz vairāk. Pēc kultūras koledžas pabeigšanas es devos brīvprātīgajā darbā uz Zambiju. Un pirms došanās uz Zambiju man bija apmācības gada ilgumā Dānijā, Kopenhāgenā. Un tur es redzēju, ka cilvēki vispār atļaujās, ka tur ir iespējama moda, ka tur ir iespēja ģērties un ka neviens neskatās uz tevi un tev nevērtē pēc tā, kas tev ir mugurā. Un tur tad es izpaudos visos iespējamos veidos, un tad tas bija tāds nākamais līmenis, kad es varēju vienkārši atļauties būt tas, kas es esmu. Un es atceros, tas bija tas laika periods, kad man ļoti patika vērot cilvēku reakcijas, un man bija tas, ka jo trākāk es saģērbos, jo foršākas emocijas es noķēru uz ielas, un man
patika redzēt to cilvēka emocijas. Man patika, ka cilvēks, paskatoties uz mani, varēja pasmaidīt. Un man likās, ja es vismaz ar savu izskatu, es varu savā ziņā iepriecināt un likt cilvēkiem smaidīt. Bet man liekas, tāds lielākais mobinga vilnis manā dzīvē sākās pēc Okarts skatuves, kad es piedalījos realitātes šovā, un pēc šīta šova iznākot ārā, tas bija tāds, teiksim, tāds belziens reāli pa visiem vaigiem. Un it kā es tiku finālā, un es tiku šajā te mūziklā, kas bija arī galvenā balva šajā te šovā, un man vajadzēja it kā svinēt, man vajadzēja svinēt to, kam es esmu izgājis cauri, bet es iekritu milzīgākajā padibenī, milzīgākajā depresijā, un es nezināju, ko vispār iesākt ar savu dzīvi, jo izējot uz ielas, cilvēki man sāka atpazīt, un visur, kur es gāju, es atceros milzīgi lielās šallēs, tinos, brīlēs uz acīm, slēpos, un cilvēki vēra logus un rādīja pirkstiem, re, kur kašers, re, kur kašers, un ar tevi grib nofotografēties, un man likās, tas jau man likās vienkārši tāds wow, kas notiek ar man dzīvi. Un otrais bija tas, ka sākās visi tie traģiskie komentāri interneta vidē par to, kāds es esmu. Un jā, teiksim, tajā Dānijā es tiku uz kājām un novērtēju to, kas es esmu, un sāku iepazīt sevi un sāku mīlēt sevi. Tad, atgriežoties Latvijā, pēc Okarta skatuves, es biju daudz dziļākā padibenī un es lasīju komentārus, un es tiem komentāriem reāli arī tikai ticēju. Man likās, ka es tiešām esmu tā dabas kļūda un viss tas sliktais, ko cilvēki par mani saka. Un tas bija ļoti sāpīgs, skarbs posums. Es atceros, es negāju ārā no mājas veselu kaut kādu gadu. Es ļoti daudz lietoju alkoholu, jo man likās, ka tas bija veids, kā es varēju izmukt no visām tām negācijām. Un drausmīgs tāds periods. Protams, ka man apkārt bija cilvēki, kas ir mani draugi, kas ir mans kodols, un tie cilvēki bijuši man apkārt arī tajā laikā, un tie cilvēki ir bijuši mans atbalsts, un tad arī, protams, arī ģimene, un tie bijuši tie cilvēki, kas man ir palīdzējuši tik tam pāri, bet tāpat, es esmu savā ziņā pieaudzis kā cilvēks tieši kameru lēcu priekšā, Un tas nevienmēr ir tāds viegls uzdevums, un arī atskatoties atpakaļ dažreiz uz tiem kadriem un uz dažiem tiem video, protams, ka man nāk smiekli par to, bet tas esmu bijis es tajā konkrētajā vecumā, un es esmu audzis un pilnveidojies kā cilvēks, bet nu jā, tāda baigā tāda atbalsta, jo parasti jau psiholoģiski ir, tev 100 cilvēki saka labas lietas, un viens cilvēks pasaka sliktu lietu, un tu ieklausies tajā sliktajā lietā. Bet toreiz tiešām kaut kā es lasīju tos komentārus, un man liekas, ka jo vairāk es lasīju, jo vairāk es viņiem ticēju. Bet tad es sapratu to, ka es nevaru un ka man tomēr ir jādzīvo, un cik es ilgi dzeršu, un cik es ilgi slēpšos zem tām šallēm, un es sāku vienkārši skoloties, es pats sāku veikt savu iekšējo analīzi, es sāku lasīt daudz grāmatas, gāju uz dažādiem kursiem, uz garīgajām pieredzēm, un es vienkārši pats sāku mācīties, augt, pilnveidoties un saprast, kas tad ir īsts un kas nav īsts. Un principā es sāku ieskatīties tajā, kas es esmu kā cilvēks, un iepazīstot sevi, es sāku noticēt sevi, es sāku sevi mīlēt, un tajā mīlī, ka tu sāci sevi mīlēt, tu mazā pievērs uzmanību šiem te komentāriem, un savā ziņā tu uzaudzēji šo te biezo ādu. Un ar gadiem to ādu tu audzē, un šobrīd ir tā, ir šie te komentāri, bet es ne viņus lasu, ne es viņos iedziļinos, un es saprotu, ka tie ir pilnīgi sveši cilvēki manu. Un man tas vairs nesāp. Un es esmu gājis daudz dažādām kaut kādām pieredzēm un veidiem, kā es esmu ticis cauri šiem tiem trakajiem vārdiem, komentāriem, pazemojumiem. Un viens no veidiem, kā es esmu tagad ticis cauri, esmu iztēlojies, ka man apkārt ir tāds neredzams kupols, kā burka, un kur principā visi šie te negatīvie vārdi atsitās par burku un aiziet prom. Un principā šīs te negācijas neienāk vairs manī. Un tā es kaut kā dzīvoju. Es savas dzīves laikā esmu, teiksim, mēģinājis saprast sevi
un izzināt sevi caur dažādām lietām. Un Dievs vienmēr manā dzīvē ir bijis ļoti, ļoti klātesošs jau no bērnības dienām. Un tā varbūt tā mīlestība un saikne ar Dievu man ir radusies tajos mirkļos, kad man bijis visgrūtāk. Un tas radās tajos mirkļos, kad es gāju uz skolu. Un tur man radās šī pirmā saikne ar Dievu. Un pēc tam tas ir attīstījies gospel korī dziedājot. Es esmu izgājis arī alfas kursu, esmu gājis pie mācītāja, runājies katru nedēļu, mēģinājis atrast sevi un saprast to, ko man šo te dzīvi iesāk, jo būt, teiksim, publiskai personai, būt, teiksim, uz dēlnes visiem, tas ir ārkārtīgi sarežģīts un grūts darbs. Un es vienmēr esmu mēģinājis atrast to savu nozīmi tajā visā un ko man ar to darīt. Un sevišķi, ejot gadiem uz priekšu un kļūstot vecākam, es vēl vairāk mēģinu atrast to jēgu, ko man ar šo te visu darīt. Un tad tas ir bijis arī mācītājs, kurš man ir palīdzējis. Un citas garīgās prakses un pieredzes. Un ar šīm es cenšos atrast to savu kodoli gan priekš sabiedrības, gan arī pašam priekš sevis. Šajā te attīstības posmā un vispār savas dzīves tādā attīstības un meklēšanas posmos esmu sapratis, ka iespējams mana dzīves misija ir būt, iet varbūt tām savā ziņā pa priekšu, un es uzņemos atbildību, un es uzņemos atbildību ne tikai par savu dzīvi, bet arī par cilvēkiem, par jauniešiem, kurus es iedvesmoju, un savā ziņā ar savu piemēru es varu veidot vai, nezinu, ietekmēt viņu dzīves. Un loģiski, ka tas dažreiz ir iešana pretī traumai, bet esmu to pieņēmis, esmu sapratis, ka savā ziņā tā varbūt tām ir mans dzīves misija un uzdevums. Un tāpēc es dažreiz salieku rokas dūrē, un es vienkārši eju uz priekšu, sakošu zobus. Es zinu, ka būs grūti, es zinu, ka atkal būs savu viedokļu, es atkal zinu, ka būs pirksti un viedokļu komentāri vētras, bet es vienkārši eju uz priekšu un cenšos nebaidīties, jo es zinu, ka uz mani skatās un mani vēro tāds pats Kaspars jauns, un man ir jābūt viņa piemēram. Nu, es domāju, ka man sanāk, ņemot vērā, ka man ir atgriezeniskā saikne, šobrīd internets un sociālie tīkli, un cilvēki man raksta, un bieži vien, pieņemsim, arī iznākšana publiski no saucamā skapja. Ja sākotnēji es ļoti, ļoti baidījos, teiksim, no šīs te iespējas, bet patiesībā no iespējas pateikt par sevi publiski, principā svešiem cilvēkiem, jo man ģimene zināja, arī man tuvākie cilvēki zināja man seksualitāti, bet tā bija tāda pateikšana publiski skaļa nepazīstiem cilvēkiem publikai. Nu, tas bija varbūt tām grūti, jo es baidījos zaudēt savu darbu, un es zinu, ka tas ietekmē savā ziņā pašā sākumā arī manu karjeru, bet es zināju, ka šis tas solis iedusmos daudz citus tādus kā es, un man bija jābūt šim te piemēram, celmlauzim, un es to izdarīju, ja? Ne tikai priekš sevis, bet arī priekš citiem. Es pieļauju domu, ka tās visas lietas, kurām esmu gājis cauri, šīs te gan sāpīgās, gan priecīgās un pozitīvās lietas, es cenšos likt lietā darbā ar jauniešiem, ar bērniem, un patiesībā šie te jaunieši un bērni arī nāk un redz manī šo te līderi un jautā jautājumus, un ikdienas es savos sociālos tīklos saņemu ziņas, un loģiski, es varbūt tām neesmu speciālists dažādos jautājumos, bet es varu pateikt, varbūt tām, kā es rīkotos vai kā es esmu rīkojies, un šī te pieredze un šīs te sāpes es varu forši transformēt un izmantot kā degvielu savā darbā ar tieši šiem te jauniešiem, un arī uzstājoties skolās un runājot par šīm te visām lietām, es varu iedusmot jauniešu, un man ir ārkārtīgi liels prieks, ka es esmu to sāpi nevis turējis sevi iekšā un kļūst par tādu purkstošu vīrieti, bet es viņas izlaidu savu sevi un savā ziņā materializējas un izveidojas par kaut ko tādu, kas var palīdzēt citiem. Un pavisam noteikti tās ir gan sarunas ar jauniešiem, vai tie ir tērpi, vai tie ir, vai tas ir kaut kāds mākslas projekts. Tajā visā var redzēt gan šo te pozitīvo, kreatīvo, gan arī šo te sāpīgo. Un patiesībā tās kreatīvās lietas bieži vien rodas no sāpīgajām pieredzēm. Un arī kļūstot vecākam, esmu sapratis, ka visas šīs sāpīgās lietas, kas ir piedzīvotas, es esmu viņām ārkārtīgi pateicīgs, tāpēc ka caur sāpīgajām pieredzēm es par sevi esmu mācījies visvairāk un vislabāk.
Un ja mēs tā salīdzinām pozitīvās pieredzes un negatīvās pieredzes, pozitīvās pieredzes ritī forši, bet bieži vien tu iegūst turbūt šīs te emocijas, bet tu nemācies tik ļoti kā no negatīvajām. Nu jā, mani veido gan pozitīvie, gan negatīvie. Un forši, ka es varu savā ziņā iedvesmot ar to, kas es esmu. Tas mans galvenais sapnis un vēlme, kuras vēlos tiekties, ir, es gribu nodzīvot skaistu, foršu dzīvi. Pilnu pieredzēm, pilnu pozitīviem, skaistiem, foršiem mirkļiem, gan arī tie varbūt arī šie negatīvie mirkļi, kuri man pilnveido kā cilvēks. Es vēlos nodzīvot tik tiešām skaistu, foršu dzīvi. Es vēlos no savas dzīves kā no tāda citrona vienkārši izžmiegt visu sulārā. Un es vēlos tajos 80, vienalga cik gados, varbūt tam 60 gados, atskatīties uz savu dzīvi un man būtu tāds, yes, Kaspar, tu nodzīvo skaistu, pilnvērtīgu, piedzīvojumu un pieredžu pilnu dzīvi. Un tas ir tas, ko es lūdzu, un tas ir tas mans sapnis. Nodzīvot pilnvērtīgu dzīvi un dzīvi tādu, kurā nav izpļēgurota kaut kur pa lapa kreisi, kurā ir bijis kodols un kurā ir bijis kaut kāds saturs. Un ja mana dzīve var kādu vēl iedvesmot un savā ziņā ietekmēt, tad tas ir vairāk kā prasīts. Un tas ir mans galvenais mērķis un sapnis. Jā, es esmu laimīgs cilvēks. Un man liekas, ka ar gadiem un ar zināšanām un ar pieredzi es kļūstu varbūt tām vēl laimīgāks. Man liekas, tas ir ļoti, ļoti interesanti. Un iespējams, no, es esmu arī sapratis to, ka dzīvē ir gan kalni, gan lejas, gan augšas, gan grāvi. Un iespējams, ka šobrīd šajā dzīves periodā es esmu tajā pašā kalna kaut kādā augšiņā un esmu pateicīgs. Un iespējams, pēc laika būs atkal grāvi un lejas. Bet šobrīd šeit un tagad es varu pateikt, jā, es esmu laimīgs. Tiešām laimīgs cilvēks.